Ventspilī 94,5. Gan patriotiskas, gan ekstrēmas izjūtas jaunieši guva atvērto durvju dienā, ko savā štābā rīkoja zemesargi. Zemesardzes 46. Kainieku bataljona štābu atvērto durvju dienā apmeklēja vairāk nekā 40 jaunieši, tai skaitā no Ventspils tehnikuma 4. Vidusskolas, kā arī individuāli interesenti. Pasākuma laikā jaunieši ieguva informāciju par nacionālajiem bruņotajiem spēkiem un zemesardzi, tās uzdevumiem, uzzināja par nosacījumiem, lai kļūtu par zemesargu un daudz ko citu. Militārās Stafetes laikā jaunieši varēja izmēģināt, cik svēr zemesargu ekipējumu uzskabe un ierocis. Tāpat jauniešiem bija iespēja apskatīt zemesargu bruņojumu un sakaru līdzekļus. Lielu interesi izraisīja bataljona mobilais komandpunkts, kā arī iespēja tikt izvizinātiem ar zemesargu pārvadāšanai paredzētajiem bandvāgenu transportlīdzekļiem. Visi jaunieši kā viens Ventspilsē atzina, ka vispilgtākie iespaidi gūti no ekstrēmajiem braucieniem tieši ar bandvāgenu bezceļniekiem. Viņi bija pārsteigti, kā ar kāpurķēdiem aprīkotais, tankam līdzīgais braucamrīks var tik ātri joņot. Varējis just, ka tas ir nopietns visur gājējs, kas var pārvarēt jebkurus bezceļus. Protams, puišiem paticis pakrāmēties ar ieročiem, ieplecot tos, parunāt par rācijām. Arī militārās stafetes bijušas interesants. Deņu udался? Deņu точно удался. Мы видел много всего нового. Узнал, как работает, какой калибр. Оружие привлекает? Да. Samo detstva. 4. Vidusskolas 12. Klases audzēknis Bils Gūtfrits atzīst, ka par zemesardzi uzzinājis daudz ko jaunu. Bils pats zemesardzē stāties neplāno, taču par uzzināto varēšot pastāstīt arī citiem vienaudžiem. Es gribēju atbraukt šeit apskatīties, kā šeit īsti ir, un jau bija tāda iespēja, bet ne. Tikmēr Elgaru Bērziņu redzētājs tik ļoti interesējis, ka viņš pat apsvēršot iespēju iestāties zemesardzē. Elgars uzskata, ka šādas atvērto durvju dienas ir ļoti vērtīgas. Nu šobrīd 50%, tāpēc, ka es nezinu, ko es darīšu vēl pēc vidusskolas. Ja nebūs ko tā kā mērķis nostādīts, tad es domāju, ka es iestāšu zemesargos. Vairāk, kas man piesaistīja, bija tehnika, ieroči un konkrēti automobīļi. Un mēs vēl izmēģinājām rācijas, parunāt par rācijām, bija stafetes spēka tāda pārbaudījums, kas bija uz laika un būs arī balvas. Un mums vēl izrādīja arī telpas. Lielākā daļa no klases nemaz nezināja, ka zemesardzes bataljons atrodas tieši šajā vietā, tepat netālu no Ventspils. Bili, bet ja tev dotu iespēju izšaut, vai tu gribētu pamēģināt ar šādu? Šito izšaut? Jā. Protams, es gribētu izšaut arī. Uzskatu, ka atvērto durvju dienas pasākumam izvirzītais mērķis tika sasniegts. Par to liecina pozitīvās jauniešu atsauksmes, saka bataljona komandieris pulkvežleitnants Edgars Einiks. Būtībā tas, ko es domāju, tā viņš arī ir, viņi ir pietiekoši erudīti, viņi ir zinātkāri, viņi ir pietiekoši labi motivēti. Un šodien atvērto durvju dienu bija veltīti viņiem un tiek veltīti viņiem. Un es domāju, šī nav pirmā reize un šī nav beidzamā reize, kad mēs šādu organizējam. Jā, būtībā, un liels paldies skolas vadībai, kur būtībā pārtransformēja savu stundu sarakstu, lai varētu šādi atvērto durvju dienu notikties. Viņi, ko uzzināja jaunieši gan par nacionālajiem bruņotiem spēkiem, gan par zemesardzi, par profesiju izvēli, par to, ko dara militāra vienība, kāpēc mēs šeit esam, kāds labums, ko mēs gūstam šeit, kāds labums sabiedrībai no mums. Mēs viņam organizējam mazu militāru stafeti, vienkārši no viņu pašu izvēlētiem. Principā viņi izdarīja to, ko mēs vērtējām un pietiekoši labi. Viņi ir sagatavoti militāri un arī fiziski to uzdevumu viņi saprata, kas bija jādara ar viņu, ar ekipējumu, ar formstē, ar bruņojumu. To viņi lieliski galā.